Dieva Tēva mīlestība, Kristus žālestība un svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem, kad ieklausāmies vārdos no Lūkas evaņģēlija 4. Nodaļas no 1. Līdz 13. Pantam. Bet Jēzus svētā gara pilns aizgāja no Jordānas un garā tapa pa tuksnesi vadīts 40 dienas un vēlna kārdināts. Šīs dienās viņš nekā nebija ēdis, un kad tās bija pagājušas, viņam gribējās ēst. Tad vēlns viņu uzrunāja, ja tu esi Dieva dēls, tad saki šim akmenim, lai tas top par maizi. Bet Jēzus viņam atbildēja, stāv rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien. Tad vēlns viņu uzveda kalnā, un vienā acumirklī rādītam visas pasaules valstis. Un vēlns viņam sacīja, es tev došu visu šo varas pilnību un šo godību, jo tā man nodot. Un kam es gribu, tam es to varu dot. Ja tu nu mani pielūksi, tad viss tas būs tavs. Bet Jēzus tam atbildēja sacīdams, stāv rakstīts, tev būs pielūgt Dievu, savu kungu. Un viņam vien kalpot. Tad tas aizveda viņu uz Jeruzālemi un nostatīja viņu tempļa jumta galā un sacīja viņam, ja tu esi Dieva dēls, tad meties no šejienes lejā. Jo stāv rakstīts, viņš dos saviem eņģeļiem pavēli tevis dēļ pasargāt tevi, un tie tevi nesīs uz rokām, kad tu savu kāju pie akmens nepiedauzīs. Bet Jēzus viņam atbildēdams sacīja, ir sacīts, tev nebūs Dievu savu kungu kārdināt. Un vēlns visu savu kārdināšanu izbeidzis, atstāja viņu līdz turpmākam laikam. Mīļais Dabas Tēvs, mēs lūdzām, lai tu nāc un šajā brīdī mūs katru ieskauj ar savu mieru, ar savu gudrību, ar savu padomu. Rādi mums ceļu, jo tā vārdi tie ir, bija un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Tā vien liekas, ka šobrīd visa rietumu pasaule, no vismaz tā pasaules daļa, kura nav zaudējusi savu sirdsapziņu un sirds skaidrību, un spēju domāt, kopā ar Ukrainu ir iekritusi tuksnesī. Pat mēs no malas, no it kā šķietam drošuma un distances, caur televīzijas vai telefona ekrāniem, vērojot Ukrainas sagrūstošās pilsētas, cilvēku izmisumu, necilvēcību, ko viņi piedzīvo, vārdos neizsakāmu netaisnību, jūtam savu bezspēcību, sirds sāpes, jūtam savu tuksnesi. Mēs redzam, kā Ukraina cieš, kā Ukraina tik drosmīgi soļo cauri degošiem tuksnesim, kurā ir melu un propagandas iemesta, ievilkta. Pasaules acu priekšā tiek nīcināta nācija, tauta, valsts, tās būvētais un celtais. Pasaules acu priekšā, kāds varaskārs, slavaskārs, godakārs, lielummānies. Patiesību sakot, ļaunumu pārņemts cilvēks tirgojās ar visu pasauli. Iebaida visus, tur kontroli pār visiem, apklusina, melo acīs skatīdamies. Jā, un šī tirgošanās notiek nekur citur, bet tieši tuksnesī. Pasaule šobrīd ir iemesta lielā tuksnesī, un tajā notiek milzīgas kārdinājuma cīņas. Tirgošanās ar kārdinājumiem. Tirgošanās tuksnesī par maizi. Par labumiem, ērtībām, ieguvumiem,
zaudējumiem, gāzi un degvielu, tirgošanās ar varu, tirgošanās arī ar vieglumu, lai tik eņģeļi mūs nes uz spārniem, lai tik eņģeļi mūs pasargātu, lai no visa varētu tā attālināt un droši noskatīties, pārāk no visa notiekošā neciest. Būt eņģeļu nestam. Jā, tādēļ es ļoti godīgi varu teikt, ne tikai Ukraina, mēs visi esam šobrīd tuksnesī nonākuši. Mēs visi šobrīd tiekam pārbaudīti, ļoti dažādos veidos. Interesanti, ka uzsākot ciešanu laiku, 40 dienu sirds ceļojumu uz lieldienām, mēs netiekam saukti uz jauku, siltu, ērtu pludumali un mierinošām jūras skaņām. Mēs netiekam saukti uz sniegotu mežu, pastaigās, kas tevi mierina un stiprina. Tu netiec saukts ceļojumā uz lielpilsētas debesskrāpjiem un cilvēku pūļiem, uz troksni. Tu tiec saukts sāpīgā ceļojumā uz tuksnesi, vietu, kuru tu pat nemaz neiedomātos apmeklēt. Ceļojumu, kur būs tev jāaiziet un jāizcīna tajā, kāda iekšējā cīņa, iespējams, pat vienam. Tu tiec ierauc vietā, no kuras tev ir pat ļoti, ļoti bail. Vietā, kur tev ausīs čukst un čukstēs vairākas balsis, mēģinās tevi iebaidīt, mēģinās tevi pārņemt, gūt virsroku pār tevi. Mēs tiekam iesaukti, ierauti vietā, kur jūtamies apmaldījušies. Vietā, kur varbūt pazūda pat dzīves orientieri, kur mirāžas ir izteiktākas nekā patiesība. Vietā, kur mums tiešām jāsāk skatīties acīs savām bailēm. Vietā, kur jāizcīna smagas cīņas sevi. Vietā, kur saskatu, sadzirdu, piedzīvoju savus visus iekšējos izaicinātājus. Visbiežāk mēs šādam piedāvājumam vienatnē apciemot tuksnesi, mēs mestu līkumu. Tāpēc jau arī klusa, meditatīva lūkšana mums katram var būt ļoti grūta. Ir vieglāk palikt aizņemtībā, skrejošam visu dienu troksnī, nekā 10 minūtes nosēdēt klusumā. Laikā ar sevi vien, ar savām balsīm tuksnesī. Redzi, ebreju valodā vārds tuksnesis var būt tulkots arī kā runāšana. Dzīves tuksnesis ir tā vieta, kur ar tevi runā. Dievs ar tevi runā un kārdinājums. Vai kā šodienas evaņģēlijā to dzirdam, velns ar tevi runā. Abi runā. Tava sirds beidzot sāk dzirdēt, kas runā, kā runā un ko runā. Nevienmēr tas ir viegls un ērts, ko tu dzirdi tuksnesī. Jo tas bieži vien liecina par dadžiem un kaktusiem un ērkšķiem, kas sauguši dzīves laikā par skorpioniem un čūskām, kas var dzelt. Jēzus ļoti skaidri dzird velna balsi tuksnesī. To balsi, kur viņš varētu klupt. To balsi, kurai viņš varētu atdoties. Un viņš skaidri arī dzird eņģeļu balsis tuksnesī. Sirds visu labi dzird savā tuksnesī. Bet mums bailes no šīs runāšanas. Katoļu priesteris un izcilu grāmatu autors Henrijs Nouwens teicis, ka tuksnesim tādēļ ir divas dabas. Tuksnesim ir mežonīgums, iznīcības daļa, un tuksnesim ir arī paradīzes sajūta. Jo dzīves tuksnesī tevī
skaļi runā visi tavi dēmoni. Visas īstās cīņas tu vari sevi saredzēt. Visu, kas tev pašam par sevi nepatīk, visu, kur tu pats aizliedz Dievu sevī. Tu redzi un tu dzirdi tuksnesī. Tas ir tas tuksneša mežonīgums. Bet dzīves tuksnesis var būt arī vieta, kur es jūtos kā paradīzē, kur par spīti grūtumam es beidzot sajūtu, ko Dievs man saka, kur es piedzīvoju tīro, skaidro Dieva balsi savā sirdī un zinu, kas no manis nav atņemams. Es zinu savu patieso vērtību, es zinu savu iekšējo spēku, es sadzirdu Dieva balsi sevī, un tas ir mans spēks. Kad tas notiek, tā jūtās paradīze. Jo tad tu tuksnesī dzirdi to balsi, kas ir mūžīga, kas ir īsta, neatņemama. Padomā pats. Pilsētā, mūsu ikdienas aizņemtībā, skrējienā, miedarbībā ar citiem cilvēkiem un notikumiem vienmēr ir ļoti ērti un viegli atrast vainīgo vai atrast kādu izskaidrojumu vai attaisnojumu savai rīcībai. Pūlī esot, barā esot, uz sevi cilvēks nemaz nepaskatās. Kad mēs esam starp citiem cilvēkiem, mēs vienmēr vieglāk savu nepilnību projicējam uz kādu citu. Ir tik viegli pūlī cita nepilnības redzēt, cita salausto dzīvi pavērot. Cik bieži mēs pat tiesājam otra cilvēka situāciju, kaut gan paši mēs tādā nekad neesam bijuši. Bet, kad paliekam tuksnesī vieni, mēs zaudējam iespēju paslēpties. Vai es nevaru vainot otru? Vai es nevaru aiz otra muguras paslēpties? Ar pirkstu uz otru norādīt. Dzīves tuksnesī esi tikai tu. Pats ar savām domām, pats ar savām cīņām, pats ar saviem iemesliem un pats ar saviem kāpēc, pats ar saviem kārdinājumiem. Tur, kur tu var paslīdēt, paklupt. Tuksnesī tu esi iemests tajā vietā, kuru varbūt pat kādreiz nosodīju un teici, es gan tā nekad nedarītu. Bet tuksnesis pārbauda. Un izrādās, jā, tomēr daru. Paties tuksnesis. Ja mēs tajā ieejam un sevi sadzirdam, mūs var darīt par mazāk tiesājušiem, mazāk vispareizajiem cilvēkiem, bet vairāk par sirds cilvēkiem. Tas, ko īsts tuksnesis dara. Tu beidzot sāc savu sirdi dzirdēt un otra sirdi. Trešajā un ceturtajā gadsimtā turīgu izglītotu ģimeņu jaunieši sāka veidot sava veida sacelšanās kustību, aizejot prom no labajām dzīvēm, pretojoties tam, kurā virzienā sāka iet kristietība. Trešajā, ceturtajā gadsimtā jaunieši pamanīja, ka kristietība vairāk un vairāk sāk attālināties no Kristus mācības, sāk vairāk sakot varas, politikas, impērijas, spēka, naudas, lieluma mānijas modeļiem. Un šie jaunieši, kas meklē pēc īstuma, atstāja savas bagātās mājas un viņi devās uz Ēģiptes tuksnešiem. Dzīvo tur. Tie, kas izturēja skarbos tuksneša noteikumus un nosacījumus un visus kārdinājumus, kļuva par tuksnešu tēviem un mātēm. Tas ir, kā mēs viņu šobrīd zinām. Tuksnešu tēvi un mātes. Savulaik jaunieši, kas atstāja savu dzīvi un meklēja skaidrību Kristumu. Bet šiem jauniešiem, varbūt pat ideālistiem,
likās svarīgi doties uz vietu, kur viņi varētu ieskatīties saviem iekšējiem dēmoniem acīs. Cilvēks pēc būtības ir cīnītājs. Vai nu cilvēks cīnīsies ar citu cilvēku, otru cilvēku, vai viņam nāksies pacīnīties pašam ar sevi? Un šie tūkstneša tēvi un mātes izvēlējās pacīnīties ar sevi. Ieskatīties sevī, pirms es kādam kaut ko pārmetu. Ieskatīties sevī, pirms es kādam uzbrūku. Ieskatīties sevī, pirms es otru iznīcinu. Ieskatīties sevī, pirms es izdaru dzīves lielākās, grūtākās izvēles. Jā, tūkstneša tēvu un mātes kļuva gandrīz vai par tā laika psihiatriem, pie kuriem citi cilvēki gāja runāt. Nevis uz mīksta dīvāna pasēdēt un parunāt, bet tūkstnesī, neomulīgā tūkstnesī runāt un klausīties. Lai tūkstnesī dzirdētu sevi un balsis, kam klausas. Ja mēs šodien dzirdam par Jēzus trīs lielajiem kārdinājumiem, un tie, kā mēs dzirdam, ir par maizi, par varu un par spēku. Varētu teikt arī par mantu, varu un spēku. Skaidrs ir viens, ka tie ir arī mūsu visu laiku lielākie kārdinājumi. Tūkstneša tēvs Pontas Evagrīs nosauca arī citus deviņus mūsu katra lielākos kārdinājumus vai mūsu lielākās kaislības. Un viņš teica, ka cilvēkam būt, nozīmē sevi nepārtraukti cīnīties ar nepiesātinātības izjūtu, ka man visu laiku vajag vēl un vēl un vēl, nekad nepietiek, kad ir vēlme baudīt un visu laiku labi justies. Cilvēkam vienmēr nāksies cīnīties arī ar savu miesas kāri, ar savu nemitīgo vēlēšanos uzkrāt. Cilvēkam būt vienmēr nozīmēs cīnīties ar savām iekšējām dusmām, ar savu nemieru. Cilvēkam būt vienmēr nozīmēs sajust skaudību, godkāri un lepnību. Tas ir cilvēka dabā. Cilvēkam būt nozīmē sajust sevi tendenci vienmēr sevi uzskatīt par īpašu, vērtīgāku, labāku, par citiem vairāk apgaismotu, pareizāku. Tas ir, ko nozīmē cilvēkam būt. Un ir labi šos kārdinājumus sevi pazīt, tās balsis. Ikdienā skrējienā mēs to varam nemaz nepamanīt. Bet tūkstnesis, tās grūtās vietas un grūtie dzīves laiki, apstādina un saka, kāpēc? Kāpēc visiem šiem kārdinājumiem, visām šīm balsīm, manī, tevī, pasaulē, ir tik liels spēks? Kāpēc? Kādos neskaitāmos veidos es tiem visiem ļaujos. Cilvēkam būt nozīmē sevi piedzīvot nemitīgus konfliktus. Bez kārdinājuma tu nevari nonākt līdz pestīšanas sajūtai. Bez kārdinājuma tev nevajadzēs Kristus dziedinošo pieskārienu. Mums vajag sadzirdēt, piedzīvot savus kārdinājumus, saprast, kas tie ir, kādi tiem vārdi. Varbūt jums nepaslīdēja garām šodienas evaņģēlijā teikums, un velns visu savu kārdināšanu izbeidzis, atstāja Jēzu līdz turpmākam laikam. Nav tāda brīža mūsu dzīvē, kad mēs būtu brīvi vai pasargāti no kāda pārbaudījuma, no kāda kārdinājuma. Nu nav. Mēs nekad nekļūsim imūni pret izaicinājumiem dažādos veidos. Nu, piemēram, ja nebūs miesas kāris kārdinājums, tad būs kārdinājums ar vieglumu.
kā gribētos dzīvot viegli. Ja man nebūs kārdinājums ar mantu, tad būs kārdinājums ar dusmām, vai augstprātību, vai vienaldzību. Un tā tas iet papli, kamēr vien dzīvojam. Bet redzi, dzīves tuksneša laiki, pasaules tuksneša laiki, tie pārbauda mūsu katra identitāti. Katrs grūtums pārbauda mūsu patieso identitāti. Tas bija Jēzus pārbaudījums, viņa identitātes pārbaudījums. Kas es esmu, kāds es esmu un kam es būtībā kalpoju ar savu dzīvi, kurai balsī es kalpoju. Jā, un tā visa pasaule šobrīd redz, ka Ukraina savā tuksneša laikā parāda, kas viņi ir. Kādi viņi ir un kam viņi kalpo ar savu dzīvi. Viņi atklāj savu patieso identitāti, vēlmi runāt brīvības valodā, vēlmi un dedzību kalpot un aizstāvēt savu brīvību. Ja Jēzus tuksnesī pārbauda identitātes spēku, kāds viņš ir un kam viņš kalpo, tā pasaule, tā tu, tā es, tā rietumi visi, kas esam tuksnesī, šobrīd tiekam pārbaudīt. Kas mēs esam, kādi mēs esam un kam mēs kalpojam. Un to var uzzināt vai sadzirdēt sevī tikai tad, kad kāda cīņa sevī un varbūt pat pasaulē ir izciesta. Kāda cīņa ir uzvarēta. Tikai pēc cīņas var saprast, kura balss manī un kura balss pasaulē ir runājis visskaļāk. Dieva balss vai kārdinātāja balss? Paradīzes balss vai iznīcības balss? Abas balsis skan mūsu dzīves tuksnešos. Amen.